1996. gadā Viktors Zuzins nāca pie Dieva, un jau pēc 2 gadiem draudzi viņu kā misionāri nosūtīja uz pilsētu Pirejasavā. Viņš atvēra savu draudzi un sāka kalpot kā mācītājs. Viņa sapnis bija liela draudze, kas nestu atbildi cilvēkiem. Vienā brīdī draudze pieaugs un apstājās, atnāca garīgais tūkstnesis. Ilgu savus 15 kalpošanas gadus kā mācītājs, Viktors centās visu izmēģināt, bet nekas neizdevās. Kādā no etapiem apstājas šī garīgā dzīve draudzes kalpošanā? Kalpošana dēļ kalpošanas. Cilvēki it kā atnāk, ārēji nekas nemainījās, bet iekšējās slāpes pazuda. Nebija šīs iekšējās dzīves, iestājas tāds tūkstnesis, tāds sausums. Lūk, bija tāds iespējas, kad es garīgu nomiru. Es neredzēju Dieva izpausmes savā personīgajā dzīvē. Neredzēju, kā cilvēki žēlot grēkus. Gadījās pat tā, kad es tikos ar dažādiem mācītājiem, mēs viens otru mierinājām, ka atmodas laiks ir pagājis. Tas bija 90. gados, bet tagad mums vajag saglabāt tos cilvēkus, ko Dievs mums ir devis. Visam savs laiks, tas man kaut kādu laiku nomierināja. Ja nav pieauguma, tas ir normāli, jo tas tā nav tev vienīgajām. Lūk, bet iekšēji es ar to tik un tā nesamierinājos. Iekšēji ar to nesamierinājos, jo zināju, ka Jēzus tas pats vakar šodien mūžīgi. Apziņa par to, ka Dievs nav mainījies, deva viņam cerību. Uzzinājis Vladimiru Muņcanu kalpošanu, viņš nolēma atbraukt uz garīgo centru atzimšanu, un jau pirmajā sapulcē Dievs sāk savu darbu viņa dzīvē. Tad, kad es nokļuvu garīgajā centrā atzimšana Kijevā, kad nokļuvu pirmo reizi, daudz kas bija neizprotams. Daudz, kas man neiepatikās. Kāpēc? Tāpēc, ka es biju no tradicionālās draudzes, caur mācītāju Vladimira Sprediķa, tur arī bija sprediķis par kristīgās dzīves nozīmi. Dievs man teica, lai neskatos uz ārējām izpausmēm, lai neskatos uz to, kas man vēl nav saprotams. Tu skaties būtību, tieši Dieva vārda būtību, ko Dievs runā caur Vladimira sprediķiem. Es sāku meklēt Vladimira sprediķus un sāku klausīties, un ziniet, caur šiem sprediķiem sāku saņemt garīgo barību. Tā nebija kārtējā informācija vai kaut kādas zināšanas. Ar katru reizi sapratu, ka mans gars sāka piepildīties. Uzzinājis par koledžu Moskauns, Viktors ilgi nevarēja pieņemt lēmumu, braukt vai nebraukt. Visi apstākļi runāja par to, ka es nevaru atstāt uz veselu mēnesi ne kalpošanu, ne ģimeni, un nebija arī finansiālās iespējas aizbraukt. Viss liecināja par to, ka vēlēšanās ir, bet es neaizbraukšu, un pēkšņi es saņēmu tādu atklāsmi. Dievs man teica, ja tu gribi braukt uz koledžu, pats galvenais pieņem lēmumu, un es visu nokārtošu. No tā brīža es pateicu, Dievs, es pieņemu lēmumu, es būšu šajā koledžā, lai ko arī man tas nemaksā. Ziniet, apstākļi tā arī neizmainījās, kā bija apstākļi, tā grūtības bija, bet es stāvēju pretī visām grūtībām un apstākļiem, neskatoties ne uz ko, un es aizbraucu uz koledžu un biju šeit veselu mēnesi. Es pateicos Dievam par šo koledžu, par to, ka tā praktiski izmainīja visu. Kāpēc? Tāpēc, ka šajā koledžā atdzīvojos. Šajā zālē ir cilvēki, kurus Dievs konkrēti svaida uz atbrīvošanu un lāsu salaušanu. Konkrēti tevi svaida, konkrēti. Šeit ir cilvēki, kurus Dievs reāli svaida, lai tu lūgtos par dziedināšanu. Un šodien svaidījuma līmenis nāk par tevi, un tagad pacel savas rokas un sāc lūgties. Dieva spēks par tevi, un tas izpaudīsies tad, kad tu sāksi lūgties. Notiks brīnumi. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Visā manas kristietības dzīves laikā ļoti reti bija tā, kad es Dieva klātbūtnē varēju tikt aizskarts un raudāt. Bija daži tādi momenti, bet es koledžā katru dienu, man bija tāds stāvoklis, kad Dievs man tik ļoti pieskārās, kad es gan raudāju, gan smējos, gan priecājos. Un ziniet, šis laiks, šis mēnesis šajā koledžā
bija mans dziedināšanas, mans iekšējā cilvēka atjaunošanās laiks. Dievs ļoti spēcīgi strādāja manā iekšēnē. Dievs atjaunoja to, kas bija zaudēts. Atjaunoja to, kas bija sagrauts. Ziniet, bija tāds iespējas, kad es koledžā atzimu no jauna. Dievs spēcīgi darbosies caur tevi. Aleluja! Šeit stāv mācītāji, kuriem ir iespējams 50 cilvēku draudzē, varbūt pat mazāk. Es gribu jums pateikt, dārgie draugi, jums būs 1000 cilvēku, kuri skries uz jūsu draudzi, tāpēc, ka Dieva spēks nonāk pa šo zemi. Amen! Dieva spēks, viņa svaidījums nāk tādēļ, lai pazemotu vēlnu, lai pazemotu ļaunos garus. Mēs nelasīsim Bībelē, ka tikai toreiz tas notikās, kad Jēzus pakļāvās kaunam. Bet tagad, mūsdienās, Jēzus grib caur tevi apkaunot visus dēmonus un ļaunos garus. Visus kontrolējušos garus, visus, kas tevi aizturēja, kuri ierobežoja tevi, kuri saistīja šo pasauli. Paklausies, Dievs svaida tevi, lai noārdītu vēlnu cietokšņus. Un pēc koledžas Dievs sāka vienkārši darīt brīnumus manā dzīvē. Kāpēc? Tāpēc, ka man izmainījās attieksme pret kalpošanu. Man izmainījās attieksme pret šo pazudušo pasauli, un es no jauna noticēju, ka atmoda ir reāla, ka Dievs glāb šodien, Dievs dziedina un atbrīvo šodien. Kāpēc es tam noticēju? Tāpēc, ka es to ieraudzīju garīgajā centrā atzimšana, gan draudzē, gan koledžā, un ziniet, tas sāk izpausties arī mūsos. Kad es kalpoju visus šos gadus par mācītāju, es nekad nevarēju ieraudzīt mūsu draudzē mājas grupu kalpošanu, jo mums viņas nekad nesanāca. Un es ļoti daudz mācības dzirdēju tieši par mājas grupām. Daudz reizes sākām praktizēt, bet vairāk par 2 mēnešiem mums tas nedarbojās. Kā iesākās mājas grupa, savācās 5-6 cilvēki, pēc tam jau 3 cilvēki, tad 2 cilvēki, pēc tam vispār neviens. Nebija nozīmes un interesi. Un es nekad neredzēju šīs mājas grupas draudzē. Man viņas šķita neinteresants, un es domāju, ka tas laiks ir pagājis. Tas bija aktuāli pirmo apustuļu draudzē. Šeit koledžā es saņēmu tādu atklāsmi, ka Dievs šodien tik tiešām vēlas sasniegt šo pasauli ar mājas grupām, un īpaši tad, kad iznāca mūsu mācītāja Vladimira grāmata Mājas grupas līdzeklis. Un jūs ziniet, kad es paņēmu šo grāmatu un draudz pēc šīs grāmatas iesāk pirmo apmācības kursu, mūsu mājas grupa sāk augt, un katru reizi, kad mēs kādreiz pulcējamies uz mājas grupu, tas bija kā pienākums. Ja kāds atnāca, tas bija kā pienākuma izpildīšana, un lūk, viņš ir apmeklējis mājas grupu. Bet tagad cilvēkiem parādījusies interese un slāpes. Viņi sāk liecināt citiem cilvēkiem un sāka nākt cilvēku, un pie mums vistiešākajā nozīmē visi skrien. Pieņemot mācītā Vladimira atklāsmi par mājas grupām, Viktors ieraudzīja reālu svētā gara svaidījumu izpaušanos arī savā kalpošanā. Kad mēs paliekam šajā mācībā, atnāk svaidījums par šo mācību. Ļaudis sāk saņemt atbildes, ļaudis saņem dziedināšanu, atbrīvošanu. Cilvēki sāka nožēlot grēkus mūsu mājas grupā, un paldies Dievam, nāk jauni cilvēki. Es redzu, ka cilvēki mainās, viņu likteņi mainās, žēlo grēkus, un es uzskatu, ka pats laimīgākais mācītājs ir tas, kurš redz savā draudzē grēku nožēlu, redz Dieva spēku, redz izmaiņas cilvēku dzīvēs. To es sāku redzēt. Koledžā Dievs Viktoram sagatavoja vēl vienu dāvanu, kura skaitās kā milzīga svētība viņa dzīvē un kalpošanā.
Garīgajā centrā atzimšana pats galvenais, ko es ieguvu savu garīgo tēvu un savu garīgo līderi, un uz šodien es piepildos ar mūsu vecākā mācītāja Vladimira Muņķana svētdienām. Tik tiešām tu jūties, ka tu neesi vientuļš, un jūti, ka tu tiešām skaities šīs lielās ģimenes daļa. Te ir mans garīgais atbalsts, lūgšanas. Es ieguvu savu garīgo tēvu līderi, un tas ļoti iespaidoja man dzīvi, un pateicoties tam, es tagad garīgi augu. Un tagad vēršos pie visiem maniem brāļiem un māsām, pie visiem kalpotājiem, un sevišķi pie mācītājiem. Es gribu uzveicināt jūs Bībeles koledžu Mūzes kalns, kurš šogad notiks sporta manēžā Kijevā. Jūs ziniet, kad es mācījos šajā koledžā, tad Dievs izmainīja man domāšanu, izmainīja man dzīvi, un es ticu, ka tas var notikt arī ar jums, un es ticu, ka Dievs grib jūs pacelt jaunā kalpošanas līmenī jūsu dzīvē. Šodien Viktors redz reāli Dievu darbību viņa kalpošanā. Viņš redz to, par ko sapņojas jau daudz gadus - glābšanu, dziedināšanu un atbrīvošanu svētajā garā. Un jau nākamajā gadā viņš uz koledžu nebrauc viens, bet kopā ar savu draugu. Viņš ir pārliecināts par to, ka Bībeles koledža Mūzes kalns izmainīs šo cilvēku likteni.